Hei, sveiki, mani lieliskie skatītāji! Tiekamies atkal šodien, atkal tāds random video, bez tādas īpašas lielās jēgas, kas būs tikai pavisam mazs lūgums. Es vēlos atgriezties pie pirmsākumiem ar kādu lietu, ko es nodarbojos jau pirms daudziem gadiem. Un tāpēc, divi varianti. Ja jums nav grupas, vai arī jums ir grupa, bet nav kas atcer tekstus, rakstiet man. Vai arī jūs pazīstat kādu grupu, ieteicams metāla vai roka, kurai vajadzētu kādu, kas raksta tekstus, dodēt viņiem manus kontaktus. Es vēlos atgriezties pie šī, jo tomēr rakstīt tekstus, vai viņus izdziedāt, man labāk padodas, un arī es pats labprātāk izrādos pirmo variantu. Thank you, gaidu! Šis tiešām būtu forši, ja jūs to izdarītu. Bye-bye!